Re, viss ēters ir te! Eiropas centrālā banka šajā gadā vairāk kārt paaugstinājusi galvenās procentu likmes. Tas tieši ietekmē tos cilvēkus, kuriem ir hipotekārie kredīti, jo ikmēneša maksājumi pieaug. Par to, cik lielai daļai sabiedrības tas varētu sagādāt problēmas un ko soli nākotne. Vairāk stāsta Kriškairis. Paaugstinātās likmes kredītņēmējiem, kur aizdevumiem piemēro Euribor likmi, nozīmē ikmēneša maksājumu pieaugumu. Latvijas meža īpašnieku biedrībā strādājošā Aiga Grasman ir viena no daudziem cilvēkiem Latvijā, kuru minētais pieaugums ietekmē. Saistībā ar to, viņas ģimenei mēneša maksājums par mājokli pieaudzis par apmēram 100 eiro. Protams, ka tas ir diezgan būtisks un no vienas puses tas nav tik tādu nezināmu lietu, ko mēs negaidījām, jo, nu, protams, ka šī nulles likme, viņa droši vien, ka nevar būt vienmēr, un tas, protams, ir ļoti izdevīgi, bet kolīdz šie procenti sāk palielināties, tas tomēr parādās šajā ikmēneša maksājumā. Tiek paredzēts, ka likmju kāpums zināmai sabiedrības daļai varētu sagādāt grūtības veikt maksājumus. Eksperti lēš, problēmas ar kredītu maksājumiem varētu būt apmēram 5% līdz 7% hipotekāro kredītu ņēmēju. Tas riska apgabals tad ir cilvēki, kas ir aizņēmušies pēdējo 2 gadu laikā un aizņēmušies pa maksimumu. Nu, ja jūs atrodaties tajā riska apgabalā, tad, protams, jābūt piesardzīgam, vērtējot, nu, vai es šī mēneša maksājumu un nākamo mēneša maksājumu varēšu samaksāt, negaidot to brīdi, kad jūs redzat, ka nu, tas varbūt nebūs iespējams un tomēr tad griezties pie bankas laicīgi. Neskatoties uz palielinātajām procentu likmēm, pašlaik cilvēku vēlme pēc kredītiem nav sevišķi sarukusi. Šajā ziņā Latvija atšķirs no citām valstīm. Tādas ārkārtīgi lielas izmaiņas šobrīd mēs nevaram novērot. Un tas varbūt atšķirās no citām valstīm. Mēs redzam gan piemēram, ASV vai pat Zviedrijā. Nu, tās aktivitātes izmaiņas, aktivitātes kritums jau ir diezgan redzams. Mums pagaidām bez tādām ārkārtīgi lielām svārstībām. Lai gan pagaidām sabiedrības pārstāvi Latvijā jaunas hipotekāros kredītus ar vienu ņem vienlīdz aktīvi kā iepriekš, tendence varētu mainīties. Galvenokārt tas saistīts ar pašlaik miglēnajām prognozēm par nākotni. Šajā ziņā noteikti, kad tā nelielā neskaidrība par to, par cik tad pieaugs kredītu maksājumu un cik daudz ietekme atstās uz mājsaimniecības budžetu apkuras rēķini tuvākajā ziemas sezonā. Tas arī ir tie galvenie faktori, kas šobrīd liek daudzām mājsaimniecībām rūpīgāk izvērtēt un pārdomāt un varbūt nedaudz nogaidīt. Mājsaimniecībām, kurām varētu būt grūtības samaksāt kredītus, var nākties aizdevumus restruktūrizēt vai arī, piemēram, uz kādu laiku atlikt kredītsummas pamatmaksājumus. Kriškairis, Māris Jurgensons, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.